Šogad no janvāra līdz aprīlim cilvēkiem pašiem maksājumus apstiprinot, no 4 Latvijas lielāko banku klientu kontiem izkrāpts kopumā 7,1 miljonus eiro, un lielākā daļa – 4,55 miljoni – tieši ar telefonu krāpšanām. Līdz ar jauno risinājumu ieviešanu daļa krāpniecisko zvanu tiks bloķēti. Kā pirmie no rītdienas testa režīmā šo ieviesīs Bite, šā gada laikā tam varētu sekot arī Tele 2. Abos gadījumos tas būs bezmaksas pakalpojums. Šis palīdzēs apkarot šos krāpniecniekus, kuri grib ļaunprātīgi izkrāpt naudu. Un tas varētu teikt, tas ir noziedzīgs nodarījums, kas mums fiziski ir labāk pasargāt mūsu klientu, aizsargāt mūsu iedzīvotājus. Latvijas mobilais telefons tādu pašu risinājumu, kā abi pārējie tirgus līderi pašlaik neizmantos, uzskatot, ka tā ir cīņa ar sekām. LMT drīzāk pat laban izvēloties novērst krāpniecības cēloņus, vēršoties pret operatoriem, kas ļauj izmantot savu tīklu krāpniekiem. Jebkurā gadījumā operatoru individuālās iniciatīvas spēs novērst tikai daļu no krāpnieku zvaniem. Efektīvākai darbībai nepieciešams valstiska līmeņa risinājums, ar kuru šāda prakse tiktu noteikti visiem sakaru operatoriem. Jo, lai gan bieži valda uzskats, ka Latvijā ir tikai šie trīs lielākie sakaru operatori, pēc regulātoru datiem 2022. Gadā balsts sakaru pakalpojums Latvijā sniedza kopumā 50 dažādi uzņēmumi. Mēs aizlāpīsim vienu caurumu, jā, drošības, bet ja paliks vēl atvērta cita, tad krāpnieki, protams, to var izmantot. Tādēļ ir svarīgi, ka visi nozares spēlētāji strādā pie šīs digitālās drošības, lai pasargāt klientus, kas izvēlās dažādas telekomunikāciju pakalpojumus. Šāds valsts līmeņa regulējums pat labāk jau noteikts Lietuvā, kas nozīmē, skatoties uz kaimiņiem, varēsim gūt pieredzi, kā darīt labāk pašiem. Un tomēr, kā skaidro telefonu sakaru operatori, pilnībā krāpnieku schēmas izskaust ir neiespējami. Ieviešot vienu aizsardzību, viņi visticamāk ķersies klāt kam jaunam. Tas nozīmē, pat tehniska aizsardzība nedrīkst kļūt par iemeslu pašiem zaudēt uzmanību ikdienā. Krišs Kairs, Igors Stāds, Latvijas televīzija.